Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva, no Kunga Jēzus Kristus. Šovakar mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē romiešiem 8. Nodaļā no 18. Līdz 23. Pantam. Es domāju, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīgas tās nākamās godības priekšā, kas mums tiks atklāta. Arī visa radība ilgodamās gaida, kad Dieva dēli atklāsies godībā. Jo radība ir pakļauta nīcībai nevis labprātīgi, bet pēc tās pakļāvēja gribas. Un tā ir cerība, ka tā no iznīcības verdzības tiks atbrīvota Dieva bērnu godības pilnai brīvībai. Mēs zinām, ka visa radība līdz pat šim laikam nopūšas un cieša radību mokas. Bet nevien viņa vien, arī mēs, kas esam saņēmuši gara pirmos augļus, pie sevis nopūšamies, gaidīdami uz savām dēlu tiesībām mūsu miesas izpirkšanai. Debes Tēvs, mēs pateicamies Tev par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdar mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Dzīve šajā pasaulē ir iespējama pateicoties smalkam līdzsvaram starp dzīvību un nāvi. Par to man lika aizdomāties kāds izglītojošs video, kurā ir apgalvots, ka katru minūti, patiesībā katru sekundi, katru mirkli, cilvēka ķermenī, cilvēka organismā iet bojā un rodas no jauna tūkstošiem miljoniem šūnu. Šūnas, kā zināms, veidojas dalīšanās procesā, saskaņā ar kādu kodu vai instrukciju, kuru veido mūsu DNS molekulas. Un ļoti interesanti ir tas, ka vienas vienīgas šūnas sadalīšanās laikā, ja pārkopēšanās laikā, notiek ap 120 tūkstošiem kļūdu šajā kopēšanās procesā. Iedomājieties, lai viena šūna sadalītos, 120 tūkstoši kļūdas tur tiek pieļautas. Ja katru mirkli iet bojā un rodas no jauna miljoniem šūnu, tad iedomājieties, kāds neaptverams daudzums kļūdu notiek visā organismā katru mīļu brīdi. Kā ir iespējams, ka mēs vēl esam dzīvi, ka mēs vēl neesam vienkārši izjukuši? Un izrādās 99% no visām šīm kļūdām, tās tiek izlabotas pateicoties visdažādāko līmeņu tādiem paškoriģējošiem procesiem mūsos. Kļūdas tiek nobloķētas, aplam izveidojušās šūnas tiek iznīcināts, tas viss notiek momentā. Kaut ko līdzīgu mēs arī labi pazīstam, varbūt tādā mums zināmākā līmenī, proti, kad mēs saslimstam ar kādām vīrusu infekcijām. Mūsu imūnsistēma cenšas nepieļaut vīrusu izplatību, kā rezultātā mēs sākam šķaudīt un klepot, un mums ir iesnas un temperatūra. Smalks līdzsvars starp dzīvību un nāvi. Tas ir iemesls, kādēļ mēs dzīvojam. Nekontrolēts dzīvības process, piemēram, dažu šūnu līmenī, kā mēs zinām, var novest pie tā, ka cilvēkiem rodas dažādi audzēji. Tas ir vienkārši nekontrolēts šūnu vairošanās process. Cilvēks saslimst ar audzēju. Nekontrolēti pārlieku agresīvi aizsardzības mehānismi var iznīcināt pašu organismu, kad cilvēku imūnsistēma vēršas pret pašu cilvēku. Smalks līdzsvars.
Citiem vārdiem ir neskaitāmu iespēju aiziet bojā, taču mēs esam un dzīvojam. Un dzīvība joprojām ir nepārspēts brīnums. Un šis smalkais līdzsvars starp dzīvību un nāvi caurauž pilnīgi visus esības līmeņus. Sākot lūk ar šūnu dalīšanos mūsos un beidzot ar zvaigžņu un galaktiku veidošanos kosmosā. Un turklāt šis process, šis smalkais līdzsvars neatiecas tikai uz nu, tur ķīmiju vai bioloģiju vai astronomiju, šādu pašu nepārtrauktu balansēšanu starp dzīvību un nāvi mēs varam novērot arī pašu veidotajā sabiedrībā. Kur vien paskatamies, mēs varam novērot vēlmi vairoties, izplesties, aizņemt teritoriju, akumulēt resursus. Kur vien paskatamies sabiedrībā, mēs visur ieraugam vēlmi iznīcināt, sagraut, apturēt. Mēs arī sabiedrības līmenī esam ierauti nepārtrauktos procesos. Noziedzība, korupcija, diskriminācija, šovinisms un tā tālāk un tā joprojām. Sabiedrībā ir bezgala daudz dažādu apjomīgu, sarežģītu un vienlaikus negatīvu un ārdošu procesu, kurus kādi cenšas uzturēt un kādi savukārt apturēt. Un apstādināt. Un saprotiet, kaut kur visā šajā, pa vidu, esam mēs, katrs ar savu dzīvi, ar savu veselību, ar savām attiecībām, ar savu darbu, ar savām iecerēm un sapņiem. Un ņemot vērā iepriekš sacīto, ir skaidrs, ka agri vai vēlu kādā no mūsu esības līmeņiem notiek kāda kļūda, notiek kāda neprecizitāte vai varbūt kāda ļaunprātība. Un tikpat ir skaidrs, ka mēs nespējam absolūti visu savā dzīvē nokontrolēt, paredzēt un izdarīt perfekti. Un tad mēs piedzīvojam to, ko apustuls Pāvils nodēvē par šī laika ciešanām. Proti, tie ir dažādi notikumi, kurus mēs piepieši apzināmies un novērtējam kā šķēršļus, kā apdraudējumus savai dzīvei, savai veselībai, savām attiecībām, savām darbam, savām iecerēm, saviem sapņiem. Un tieši šī nesakritība starp iedomāto un reālo dažkārt mēdz būt ārkārtīgi grūti panesam. Un tā arī veidojas ciešanas – fiziskas, emocionālas, intelektuālas un, protams, kādā brīdī arī vēl garīgas. Kad mēs piepieši aizdomājamies, bet kādēļ tā notiek? Un kā šī laika ciešanas ir savienojamas ar ideju par Dievu? Kurš ir radījis šo pasauli. Mēs zinām to klasisko jautājumu. Vai nu Dievs ir labs, bet nav visvarens, jo nevar likvidēt ciešanas? Vai arī viņš ir visvarens, bet nav labs, jo nelikvidēt ciešanas? Un kā jau mēs arī to labi zinām, atbildes uz šo jautājumu cilvēks ir meklējusi, kamēr vien tā ir pastāvējusi. Gadu tūkstošu laikā caur visdažādākajiem domātājiem un visdažādākajām reliģiskajām pieredzēm ir noformulēti 6-7 varianti, 6-7 argumenti, kuri varētu palīdzēt šajā noslēpumā iedziļināties. Un jāatzīst, ka joprojām nav vienas skaidras, loģiskas un nepretrunīgas atbildes uz jautājumu par ciešanām. Katram cietējam aizvien no jauna pašam ir jāizcīna savas cīņas, jāpārvar savas šaubas un jātiek skaidrībā pašam ar sevi un savām attiecībām ar radītāju. Viens šāds cīnītājs, viens šāds ciešana pazinējs neapšaubām bija arī apustuls Pāvils. Un viņš visas radības stāvokli salīdzināja ar atrašanos verdzībā.
verdzībā iznīcībai. Proti, verdzība ir verdzība. Tu nevar tikt no tās vaļā. Iznīcība vienmēr ir klātesoša. Un viņam nevar nepiekrist. Dzīvība un nāve ir vienas monētas divas puses. Ja mēs gribam dzīvot, dzīvība un nāve ir vienas monētas divas puses. Viena nav iespējama bez otras. Cilvēka dzīvi var pielīdzināt pata stāvoklim šahā. Proti, lai kādu gājienu cilvēks izdarītu, viņa dzīvība allaž kaut kādā mirklī tiek apdraudēta. Atcerieties, 120 tūkstoši kļūdu vienas vienīgas šūnas dalīšanās procesā. Cilvēka dzīve kā neskaitāmu kļūdu un apdraudējumu gūzmu. Tad tomēr, kāpēc tā? Kā apgalvo amerikāņu teologs Pols Nihterlēns, tas viss ir brīvības dēļ. Vai ir iespējama brīvība cilvēka esības līmenī, ja netiek pieļautas nejaušības un visdažādākās iespējamības zemākajos līmeņos? Viņš jautā. Citiem vārdiem, lai mēs varētu baudīt apziņas brīvību, izvēles brīvību, līdz ar to arī savas dzīves, nu vismaz daļēji brīvību. Tādai pašai brīvībai pēdiņās vai vismaz nejaušībām, zināmai nenoteiktībai, ir jāpastāv arī ātomu, molekulu, šūnu līmenī. Bet ja ir šādas nejaušības un nenoteiktības, tad tur rodas iespējamību kļūdām un novirzēm. Un tikai tādēļ, ka šīs kļūdas un novirzes pastāv, šī pasaule ir tik kā daudzveidīga un krāšņa. Un vienlaikus tajā ir vieta sāpēm un ciešanām. Ievērojām apustuls Pāvils bija pārliecināts, ka radība ir pakļauta nīcībai nevis labprātīgi, bet pēc tās pakļāvēja gribas. Jā, tas izrādās ir viens no radīšanas pamatprincipiem. Precīzu instrukciju mijiedarbība ar nejaušībām. Brīvība. Tā ir viena no atbildēm uz jautājumu par ciešanu klātbūtni šajā pasaulē. Brīvība garantē brīvu apziņu, bet tieši mūsu apziņa ir tā, kura novērtē dažādos notikumus un procesus kā ciešanas. Bet varētu jautāt tālāk, ka kādēļ brīvība? Varbūt bez tās varētu iztikt? Varbūt labāk nebrīvu esību, bet bez ciešanām? Minētais mācītājs apgalvo, ka Dieva ieliktais brīvības un nejaušības princips šajā pasaulē ir savukārt viena cita iemesla dēļ. Mīlestības dēļ. Brīvība ir nepieciešama mīlestībai. Bez brīvības, bez iespējas izvēlēties, bez iespējas atsaukties vai nē, mīlestība nav iespējama. Veidojot attiecības ar cilvēkiem, mēs to ļoti labi apzināmies. Ik reizi, kad kāds ar mums mēģina manipulēt, kad mūs mēģina piespiest, šantažēt, izraisīt vainas apziņu, draudēt, izrādīt dusmas, darīt visu, lai panāktu to, ko otrs cilvēks vēlas. Citiem vārdiem, kad grib mūs piespiest, mēs jūtamies slikti. Šādas piespiedu attiecības, bez izvēles iespējām. Cilvēkus nevis satuvina, bet atsvešina. Mēs to dēvējam par emocionālu vai fizisku vardarbību. Tā nav patiesa mīlestība. Tās nav veselīgas attiecības. Ja Dievs būtu vēlējies radīt robotus, mehānismus, kas vienkārši precīzi izpilda instrukcijas, tad gan nekāda brīvība nebūtu nepieciešama. Varētu iztikt arī bez kļūdām un bez ciešanām līdz ar to.
Taču Dievs, pats būdams mīlestība, tādu vēlas redzēt arī pasauli un cilvēkus tajā. Spējīgus atsaukties mīlestībai, spējīgus mīlēt. Bet tas, diemžēl, paredz arī kļūdas, nejaušības un sāpes. Turklāt tikai mīlestība un brīvība paver iespēju radošai sadarbībai. Kā tas skaidri tiek izteikts jau pašā radīšanas stāstā atcerties, kungs Dievs ņēma cilvēku un iemitināja viņu Ēdenes dārzā, lai viņš to sargā un apstrādā. Ja vajadzētu tikai sargāt, saglabāt esošo, tad pietiktu ar dažām mehanizētām prasmēm. Taču, lai apstrādātu, lai veidot ko jaunu, vajadzīga iesaiste, radošums, vēlme izpausties, sapņot, fantazēt, galu galā gribēt līdzdarboties. Tādēļ brīvība, tādēļ mīlestība. Pāvils ļoti labi zināja, ka ciešanas, nelaimes ir tā kopīgā pieredze, kas dažkārt vai pat ļoti bieži cilvēkus vieno. Nelaime vieno. Atliek, mēs zinām, sabiedrībā notika kādai lielākai nelaimē, lai cilvēki spētu solidarizēties un saliedēties. Protams, ļoti bieži šādās reizēs no iekšējās spriedzes rodas arī dažādi blakus, negatīvi blakus efekti, kā piemēram vēlme atrast grēkāzi un bez īpašas iedziļināšanās kādu notiesāt. Taču kopumā tieši visgrūtākos un traģiskākos brīžos mēs visi piepeši sākam apzināties tos dziļākos pamatus, kas mūs vieno. Mēs esam cilvēki, kas cīnāmies par savu izdzīvošanu. Mēs visi pazīstam sāpes, izmisumu, bezcerību, aizvainojumu, dusmas, žēlumu, skumjas. Pāvils saka, visa radība līdz pat šim laikam nopūšas un ciešu radību mokas. Visa radība tajā ziņā ir vienota. Dzīve ir grūta. Un tas mūs vieno. Tajā ziņā nav atšķirības starp dzimumiem, tautībām, profesijām, orientācijām, pārliecībām. Mēs visi šajā ziņā esam vienādi. Taču cilvēks vieno ne tikai brīvības un nejaušība rezultātā radušās kļūdas un ciešanas. Mūs vieno arī brīvības dēļ iespējamā mīlestība un radošums. Arī mīlestība un radošums vieno cilvēkus. Dievs ir radījis pasauli, kurā mēs joprojām esam klātesoši. Un mēs ietekmējam pasauli. Mēs esam šeit, lai to sargātu un apstrādātu. Un mēs ietekmējam pasauli arī caur mīlestību. Mēs ietekmējam pasauli arī uz labu. Un tieši te ir apustuļa cerība. Un tieši tādēļ viņš ir pārliecināts, ka šī laika ciešanas ir nenozīmīgas tās nākamās godības priekšā, kas mums tiks atklāta. Arī visa radība ilgodamās gaida, ka Dieva dēli atklāsies godībā. Mūsos ieliktais mīlestības potenciāls liek raudzīties pasaulē godīgi un atbildīgi, liek domāt un meklēt visus iespējamos veidus, kā mēs vēl efektīvāk varētu novērst kļūdas, kā vēl prasmīgāk sargāt un apstrādāt mums uzticēto pasauli, kā vēl labāk rūpēties citam par citu. Redziet, ja mūsu organismā Dievs ir ielicis jau tādus automātiskus paškoriģējošus mehānismus, kas automātiski likvidē neskaitāmās kļūdas. Tad sabiedrības līmenī tā ir mūsu pašu atbildība,
Tas ir mūsu pašu radošums, kuru vajadzētu likt lietā, lai visu mūsu kopējo dzīvi padarītu mums pašiem labvēlīgāku un harmoniskāku. Un pats svarīgākais šajā visā ir motivācija. Mēs jau zinām, ja cilvēks ļoti gribēs izdarīt ko ļaunu, viņš pielietos visus savus radošos spēkus un beigās kaut ko izdomās. Tā mēs ik pa laikam dzirdam, ka tur teroristi izdomā atkal kārtējo jaunu veidu, kā uzspridzināt lidmašīnas. Ja cilvēks ļoti grib izdarīt kaut ko ļaunu, viņš to izdomās. Un arī otrādi. Ja cilvēks ļoti vēlēsies paveikt ko labu, viņš izmantos to pašu brīvību, to pašu radošumu un beigās izdomās, kā es varu paveikt kaut ko labu. Bet visu nosaka, vai šo virzienu nosaka, motivācija. Un kad Jēzus savulaik sacīja, es esmu nācis, lai tiem būtu dzīvība un pārpilnība, viņš jau negribēja sacīt ar to, ka viņš būtu atnesis kādas jaunas tehnoloģiskas zināšanas. Viņš atklāja priekš cilvēkiem un dāvāja līdz cilvēkiem mīlestību. Šo vislabāko motivāciju izaugsmēji un harmoniskai dzīvei. Jo viņš zināja, ja viņš spēs mums iedot mīlestību, ja mēs sajutīsim, kas ir mīlestība, tad brīvība un radošums savu izdarīs. Dieva radītais cilvēks ir pietiekami gudrs, lai spētu izdomāt, kā mazināt dzīves ciešanu sev un citiem. Vai ir iespējama esība pavisam bez sāpēm un ciešanām? Varbūt. Šodien vēl daudzās jomās nē. Lai gan šodien, es domāju, ja Pāvils nonāktu šodienā, viņš būtu izbrīnīts par to, cik radikāli ir mainījusies cilvēka dzīve ciešanu ziņā salīdzinājumā ar to laiku, kurā dzīvoja viņš. Varbūt, kas zina. Taču vispār domāt tajā virzienā mēs spēsim vien tad, ja mēs pratīsim saglabāt svarīgākos priekšnosacījumus – brīvību un mīlestību. Āmen.